Viņi var spēlēt absolūti atbrīvoti, var dot no sevis vēl vairāk, un tas ir neaptverami motivējoši. Un, manuprāt, tas, kāpēc koncertā spējam būt vēl par 20% labāk. Katrs koncerts ir kā piedzīvojums, viņš abur mani. Kad jūtu publiku kā plēsoņu sev aiz muguras ar karstu elpu pakausī, tad reizēm arī piedzīvojam zvaigžņu stundas. Man viņš ir visizcilākais. Māris Sirmais, latviešu diriģents. Viņš ir mans ideāls mūzikā. Katrs mūziķis spēlē pats, tā ir viņa mūzika. Tas nāk no Marisa kā no saules, šī gaisma līst par visiem mūziķiem. Mahlera mūzika vispār ir lieliska. Mahlers ir īpašs komponists, viņa mūzika izsaka tik daudz. Vesels visums, viss, kas šajā pasaulē pastāv, tas ir viņa mūzikā. No 1943. Gada līdz kara beigām bija sarežģīts un bīstams laiks. Mans vectēvs un tēvocis, manas mātes brālis un viņas tēvs okupācijas laikā tika nogalināti. Un tas bija ļoti grūts, traģisks laiks manai mātei. Un, protams, arī manam tēvam. Manai mātei bija briesmīga baila, jo kuru katru dienu arī viņu varēja saņemt ciet un noslapkavot. Var teikt, ka tā ir laime, veiksmes gadījums, ka mēs te vēl dzīvojam. Tagad kopā. Es uzskatu, ka ir jātiecas pēc pilnības, ja tā var sacīt. Bet varbūt pilnība nekad nav sasniedzama. Tomēr es ticu, ka tas vispār ir cilvēka uzdevums, kāpēc mēs pastāvam. Mums kā cilvēkiem patiesi ir jātiecas uz pilnību. Spēcīgi! Te es esmu studējis, man te ir daudz draugu. Te es esmu pavadījis savus jaunības labākos gadus. Es jūtos ļoti saistīts ar šīs pilsētas garu un tās kultūru. Rudolfs Buchbinders, pianists. Svarīgākais pirmkārt ir tas, ka Maris Jansons ir ideāls partneris muzicēšanai. Pavisam izšķiroši ir tas, ka mēs kopīgi elpojam mūziku. To var just. Te visā pilsētā gaisā lidinās mūzika.
Skaidrs, ka man bija prieks. Tāds koncerts ir liels gods, liels prieks. Visa atmosfēra ir neaprakstāma. Die ganze Atmosphäre ist unbeschreiblich. Das geht, okay, das geht gut, alles durch. Ja, aber jetzt kommt Trio. Trio, ja. Televīzijā to redzēs 70 miljoni cilvēku. Hier gibt's keine Ziffer in diesem Stück, nur Stadtzahl. So ein Konzert. Otra tāda koncerta nav, un tā, protams, ir liela atbildība, bet arī ļoti liels prieks. Eine große Verantwortlichkeit. Un es ļoti priecājos. Und ich freue mich sehr. Zelta zālē ir fantastiska atmosfēra. Kad tur ieiet, ir tāda gaisotne kā templī. Šajā zālē ir kaut kas absolūts, kaut kas neticami dievišķīgs. Ne tikai tāpēc, ka tajā ir brīnišķīga skaņa. Tur ir kaut kas pavisam īpašs, kaut kas muzikāli svēts. Es uzskatu, ka mūzika ir sirds un dvēseles valoda. Un tā nevar pastāvēt bez emocionalitātes. Arī tad, ja dzīvē ir grūtības vai neveiksmes, vai arī dramatiski brīži, varbūt arī traģiski. Dzīve tomēr ir brīnišķīga. Tā ir neticami brīnišķīga. Un tāpēc es vēlētos dzīvot ļoti ilgi. Ja tas būtu iespējams. Filmu demonstrēšanai sagatavojusi Latvijas televīzija.